Re, viss ēters ir te! Jau rīt 11. novembris, Lāčplēša diena, bet nākamdēļ valsts svētki. Lai tos atzīmētu pilsētniekiem drošā veidā, galvaspilsētā šogad nenotiks liela publiska pasākuma, taču pašvaldības apvosusi galvaspilsētas svētku noskaņām. Gan par svētkiem, gan par COVID-19 ierobežojumiem un to kontroli. Arī par citiem tematiem šorīt mēs ar sarunu esam aicinājuši Rīgas mēru Mārtiņu Staķi. Labrīt. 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 Sveiciens Mārtiņu dienā. Paldies. Gan mēs ķeramies klāt sarunu tematiem. Sāksim ar COVID-19 tēmām. Vēl šonedēļ valstī ir stingri ierobežojumi. No nākamdēļ būs nedaudz atviegloši ierobežojumi vakcinētajiem iedzīvotājiem. Kā galvaspilsēta šobrīd tiek galā ar ierobežojumu kontroli kopumā? Mūsuprāt, kopumā mums veicās tīri labi. Katru pirmdienu no policijas mums ir ziņojumi. Mēs redzam, ka joprojām ir diezgan daudz pārkāpumu, kas tiek fiksēti par mājasēdzes neievērošanu. Tāda joprojām sabiedriskais transports, tur ir pietiekami daudz arī kontrolas, kas notiek. Visā citā tāda īpaši liela eksesa nav bijuši. Ārkārtīgi smaga situācija, protams, ir ar stacionētajiem COVID-19 slimniekiem. Divas Rīgas pilsētas slimnīcas, pirmā un otrā, ir piekritušas tātad un arī sniedz palīdzību COVID-19 slimniekiem. Cik tad īsti šobrīd, šajā brīdī, ir gultas vietas, kas ir izveidotas tieši COVID slimniekiem, un cik reāli tur arī pacienti ārstējas? Jā, aktuālā informācija pa vakardienu nav, bet mums apmēram ir 200 gultas vietas, kas ir gatavas, un parasti apmēram līdz 50% tās tiek arī aizņemtas. Man jāsaka, trūks vārdu, lai aprakstītu, cik grūti šis process ir bijis, jo abas šīs nav parastas slimnīcas. Viena no tām ir tā saucamā monoprofila slimnīca, kas nodarbojušies ar traumām. Un tad, praktiski divnedēļu laikā traumas slimnīcai kļūt par slimnīcu, kas ārstē COVID pacientus, tas tiešām ir ļoti liels pārmaiņas. Kamēr pirmā slimnīca nekad nav bijusi nakts stacionārs, tā vienmēr bijusi dienas stacionārs, bet tur mēs jau janvārī vienu COVID nodaļu bijām izveidojuši, tagad tur jau mums bija zināšanas. Mēs esam gatavi nākt palīgā, jebkurā brīdī būsim gatavi arī turpmāk, bet nu šobrīd izskatās, ka teiksim, tāda 100% noslodzinājuma uz mums šajā slimnīcās nav. Jā, jūs pieminējat arī otro slimnīcu, un runājot par to, oktobrī Nacionālais veselības dienas paziņoja, ka neatliekamā palīdzība tur tiek pārtraukta, un tagad ir jāizveido COVID-19 gultas redzimumā, kas notiek Latvijā pagājušajā nedēļā. Rīgas domas sociālo jautājumu komitejas vadītājs Viesturs Kalenbergs minēja, ka tur skābeklis tiek pievadīts tikai 8 gultām uz to brīdi. Nesot laicīgi paziņos, lai slimnīcu sagatavotu, pretarguments bija zemkopības ministram Kasparam Gerhardam redzimumā, kas iebilda sakot, ka likumā ir noteikts, ko dara pašvaldības jebkurā katastrofā, jebkurā krīzē vai citos tā skaitā civilās aizsardzības jomā, tas pašvaldībai bija jāizdara paši, tās bija viņa viedoklis. Kā tad ir, vai tiešām pašvaldība bija tā maksimāli sagatavojusies šādai iespējai? Civilās aizsardzības plānā nav šādas atrunas. Mēs, protams, pandēmijas laikā, kur ir īpašs protokols, darbojamies pēc Nacionālā veselības dienas izstrādāta plāna. Jau gada sākumā mēs jautājām, vai būs vajadzīga otrā slimnīcas palīdzība. Atbilde toreiz bija nē, šī monoprofila slimnīca, šo mēs neizskatām. Tāpēc arī no pašvaldības puses nekādas darbības, protams, nesakoja. Un oktobra vidū, līdz ko mēs saņemām tomēr ziņu, ka šo slimnīcu vajadzēs pārvērst, mēs nekavējoties rīkojamies un to arī izdarījām. Mēs, protams, varam analizēt, ir laicīgi, nav laicīgi, bet vai tam šobrīd ir liela nozīme. Liela nozīme ir tam, ka mēs esam to izdarījuši un esam gatavi nākt tālāk Latvijas mediķiem. Slimnīcas pārveidošana neizbēgam nozīmē finanšu ieguldījumus ievērojamus. Cik šobrīd daudz no Rīgas pilsētas budžeta ir iztērēts, lai pielāgot slimnīcas COVID vajadzībām? Šajā gadījumā mums līgums paredz, ka šīs izmaksas sedz valsts. Pilnībā. Jā, pilnībā. Tiesa man jāsaka, ka pirmajā posmā, kad mēs janvāri izveidojām mūsu COVID nodaļu, šeit gan mēs varam teikt, ka pilsēta tomēr arī ir investējusi no savas puses, jo mēs teiksim, tā ar plusiem no šī projekta neesam izgājuši, bet arī šis nav došs īstais brīdis, lai skaitītu naudu. Mums pirmais jātiek galā ar COVID krīzi. Divos vārdos, kaut kad pandēmija beigsies, agrāk vai vēlāk, slimnīcas atgriezīsies tādā profilā, kādas tās bija līdz tika pārveidotas? Mēs ceram, ka viņi atgriezīsies vēl pandēmijas laikā, jo ja mēs šobrīd redzam, ka ir izdevies apstādināt, bet būtiski neaug stacionēto pacientu skaits, domāju, ka traumatoloģijas slimnīcai, kas bija otrā slimnīca, vajadzētu jau tagad īsti atgriezties, jo tas ir ļoti strateģiski nozīmīgi, ka arī Daugavas kreisajā krasā ir viena vieta, kur var cilvēki doties, ka, piemēram, laustu
kāju vai kā savādāk. No 15. novembra pašvaldības iestādēs drīkstēs strādāt tikai ar COVID-19 pārslimošanas vai vakcinācijas certifikātiem. Datums ir jau teju tepat klāt. Kāda ir situācija ar to, cik daudzi nevarēs strādāt pašvaldības iestādēs, cik daudzi pametīs savas darba vietas? Kāda ir informācija? Es saprotu, ka aktuāla informācija, ka varēs strādāt arī tie, kuriem jau ir divas vakcīnas, bet kam vēl nav certifikāti. Mēs izdarījām labu mājas darbu, jo tāpēc, ka jūnijā, jo tad, kad sapratām, ka draugi nav labi, obligātā vakcinācija Saeimā ir noraidīta, mums bija tā mūsu motivācija programma mūsu darbiniekiem sasniegt 80% vakcināciju arī bez obligātās vakcinācijas. Šobrīd tā statistika ir tāda, uz septembri, ja mums bija 80% vakcināti, šobrīd vismaz vēl 15% ir uzsākuši vakcīnu vai pat jau pabeiguši, un 5% mēram, ir tas vidējais skaits, kur mums šobrīd nav skaidrība, vai tātad skaidrība par to, ka būs visticamāk jāatstādījumi pēc 15. datuma, un nav skaidrības, vai kas notiks līdz janvārim. Dažās vietās tas procents ir pat lielāks, diemžēl, ka, piemēram, sociālā dienestā tas mums ir pat līdz 20%. Dažos mums nav nekādas izmaiņas, jo tur ir 100%. Mēs jau esam brīdinājuši, ka būs kaut kāda pašvaldība pakalpojuma, kur mums būs jāsniedz ierobežota apjomā, kā, piemēram, sabiedriskais transports, par to jau arī minēts, ka tur ir daudz šoferi, kuri gan ir saslimuši, gan, visticamāk, tiks arī atstādināti. Bet, es teiktu tā, milzīgas, es domāju, izmaiņas iedzīvotāji nejūtīs. Kas notiek ar skolām? Cik daudz skolotāji ir pateikuši nelokāmi pametīsim darbu, ir iesnieguši atlūgumus? Uz skolām pirmā sāk strādāt šī motivācijas programma, un tāpēc arī skolas mums Rīgā ir salīdzinoši gatavas. Mums ir tā informācija, kas mums nāk pa skolotājiem, tie ir atsevišķi gadījumi, nebūs nekādas masveida atstādināšanas. Ja mēs šodien runājam ar vakcinācijas projektu vadītāju Evu Hņeviču, viņa teica, ka valstī kopumā ir 150 000 nesavakcinētu senioru pret COVID-19. Kāda situācija Rīgā? Es saprotu, ka šobrīd atbildīgās arī vadīt domas, tātad pašvaldību darbinieki arī brīvprātīgie apziņo šo seniors. Kā veic vispār ar uzrunāšanu un kāds tad kopskaits ir Rīgā? Jā, mēs esam tādas trīs svarīgas lietas darām. Pirmkārt, mēs esam ierakstījuši tādu kā video aicinājumu trijās valodās, kurā mēs aicinām seniorus ne tikai vakcinēties. Šajā gadījumā, manuprāt, ir svarīgi, ka mēs uzrunājām visas grupas un arī šajā klipā piedalās deputāti no dažādām partijām, parādot, ka mēs esam vienoti šajā vēstījumā. Visas partijas piedalās? Ne, visas trīs frakcijas nepiedalās. Kuras nepiedalās? Saskaņa nepiedalās, Godskalpot Rīgai un Jauno konservatīvā partija. Un... Pamatoja, kāpēc ne? Šis ir brīvprātīga kampaņa, mēs neprasījām pamatojumu. Tad otra lieta ir tā, ka mums ir 4000 māju liftos ir izlīmēta informācija par šo. Tas nozīmē vismaz 160 000 iedzīvotāji šādi tiek apzināti. Un šodien Rīgas nama pārvaldnieks arī izsūta rēķinus, kuros būs arī klāt pievienota informācija. Un par to ir daudz eksperti teikuši, ka informācija jānonāk ir iedzīvotāji paskastīties, tā ka arī šo mēs būsim veikuši. Vienā valodā vairākās? Neesmu droši, bet es domāju, ka vairākās sāvis man bija uzstādījums. Un es arī gribu pateikt lielu paldies tiem tiešām Rīgas domas darbiniekiem, kas šobrīd apzvana seniorus, ne tikai darbiniekiem, bet arī mūsu draugiem, kā Krievu drāmas teātrim, kā fondam Viegli un tā tālāk tie, kas mums palīdz apzvanīšanā. Gan es vēl nepārprotu, ja pie rēķiniem klāt, ka būs jāmaksā, jo vakcīna ir par brīvu. Visiem vakcīna tiešām ir par brīvu. Jā, vēl pilsētu vide, protams, arī ir tāds ļoti būtisks jautājums, kas parasti sociālajos tīklos vārās. Vakar tad mulsinoša fotogrāfija arī sociālajos tīklos parādījās. Lūk, šeit jūs redzat. Varat kaut ko pakomentēt vairāk, kaut ko zinu, kas par iegrūmu? Diezgan bīstam izskatās. Iegrūmi Rīgā nav nekas neparasts. Diemžēl Rīga ir būvēta, tā var teikt, uz purva. Un mums diezgan bieži nākas doties tālākā galvenais liedzīvotāji mums nekvējoties par to ziņojot, tāpēc, ka ir noteikti procedūra, cik stundu laikā vai dienu laikā tas ir jāskabamo. Ja mēs jau minējām, rītā ir 11. novembris, pēc nedēļas arī 18. novembris. Kā tad ir ar sapošanu šajā svētku laikā pilsētu un noskaņu kopējo? Es varbūt vēl pagaidām neesmu staigājis par īstajām Rīgas vietām, lai pamanītu šo. Braucot no pierīgas, es arī nemanu godīgi. Kā tad ir? Jā, šogad varbūt jāprunā no sanku par koncepciju, jo mums ir tāda jauna tradīcija, ka mēs katru gadu sadarbojamies ar kādu māksliniekiem, un šogad mums nāca tā, kā ir, es teiktu, pasaules slavens grafits Paulis Liepa, kurš ir arī veidojis šo vizuālo koncepciju. Šī ir zelta dzīslojums, kāds kaut kur varbūt saredzēs tajā apslēptu, bet vienu pazīstam Latvijas brīvības simbolu, cits varbūt mūsu upi Daugavu, vēl kāds varbūt Latvijas likteņus, bet svarīgs arī ir vēstījums. Un šo svēku vēstījums ir celt Latviju no jauna,
ar darbiem, ar dziesmu un ar valodu. Tā kā šādas svētku koncepcijas veidojumi mums būs pa visu Rīgu, un es varētu teikt, ka mūsu greznojumi ir sadalīti tādās kā trīs daļās. Pirmā daļa ir mūsu jau sarkanās karoga lēns, kas ir pie stabiem un pie krustojumiem. Tad ir šie te vizuālās koncepcijas veidotie gaismas stendi pilsētā, un 10 no tiem ir īpaši izgaismoti ar latviešu tautas dziesmu tādiem spēku vārdiem, kas ir 10 vietās visā pilsētā, lai šajā tumšajā laikā atgādinātu, ka gaismu vienmēr uzvar tumsu, un lai šie spēku vārdi mūs stiprinātu. Bet ir vēl arī trešā daļa, un tie būs tādi gaismas objekti visā pilsētā. Arī šogad Staro Rīgas festivāls tādā veidā, kā mēs to pazinām, pirms pandēmijas nenotiks, bet šie gaismas objekti ir integrēti visā pilsētā. Neteikšu, kur, jo mēs nevaram aicināt cilvēkus nu, tā apzinātos apskatīties, tas, lai viņiem kā pārsteigums var atklāt, ka Basteikāns būs ļoti lieliski izgaismots. Nu, ko, ja jūs sakat visā pilsētā ar uzsveru uz visā, es tiešām ceru, ka visā pilsētā to arī varēs just. Paldies par sarunu šorīt un gaišas svētkus. Paldies. Šorītām pie mums studijā bija Rīgas mērs Mārtiņš.